Kas vairāk patika, Rīga vai Helsinki? Nu, tur ir kriteriji dažādi, ja pēc pasākuma tāda kā struktūras, uz kurienes brauc, tad Latvija, bet ja tā skatās pēc tā, kā, kas man patnams patika Helsinki, jo tur bija, tā bija cita valsts. Tāpēc es laikam teikšu, ka Helsinki bija iespēja aizbūt citu valsti. Bet tā pēc satura labāk bija Latvijā jūs izplēnots un bija tā produktīvāk un vērtīgāk. Labrīt! Varbūt jūs skatāties to naktī, bet man tad ir naturāli malēja godīgi. Šis būs tāds neliels atskats uz manu pirmo pēdējo SMU, kas nebija pat mans, bet par to mēs nestāstīsim sādāk, kamēr cilvēks man te nostīs, kas esmu es pats, bet šobrīd tas cits. Cita Daiļava, kuru pat nesaprot, kā apstādināt filmēšanu. Bet ne par to es runu. Tu taču nezini, vai ne? Nē, viņa nezina. Respektīvi. Biju es kaut kā Helsingos šonadēļ. Pabrīvu. Jā, manuprāt, uzreiz skaidrs, ka man bija ļoti liela motivācija braukt. Respektīvi, pirmā, otrā diena, bija Latvijā, Domina, un es aizmirstu, kā sauc hoteli, kas ir mazsvarīgi, jo mēs tur negulējām, ja neskaitu uz grīdas. Paldies organizatoriem, vismaz, ka mēs drīkstējām visas sofas un pārējās mēbeles, ko mēs tur varējām atrast, pārbīdīt, lai mums būtu ārtāk izbaudīt, liekas, 3-4 stundas, neko nedarot un apdomājot. Kā mēs par šo visu jūtamies. Kam sēkoja brauciens uz Helsiņiem, 4 stundas ar autobusu, protams, ka uz robežu mums pārbaudīja. Ko? 5 stundas ar autobusu? Es nezinu, es gulēju, jebkurā gadījumā. Un mums pārbaudīja pie Igauņiem visu, un pēc tam ar Tallinka Star, atpakaļ ceļā bija Megastar. Kāpēc? Nezinu. Bufeta par brīvu, izcili, bauda, 2 stundas pagāja, klišķi. Lūk, mēs parādāmies Helsingos visus, un pirmais teksts, pēc tā, kā mēs nodziedājām mana dziesma, un jā, tikai mana dziesma mēs paspējām. Pirmie vārdi bija, oriģināli mums vajadzēja uzreiz ierakstīties, un visiem plānā bija, ka mēs to līdz pat iesim, nu, ne gulēt, pavaļāties, bet, nu, visi zināja, ka to sauc par gulēt, jā, jo tādi mēs esam. Un mums pasaka, ka numuriņas dabūs 3. Super, labi. Mēs esam gatavi ar to sadzīvot, ja mēs noliekamies pie stenda visu, mums nav elektrības. Tā kā pilnībā nav elektrības, jo rozetes ir, mēs viņus atrodam, mēs viņus izvelkam, viss kārtībā. Nav strāvas, principā nav. Ja. Plānotāji nav zinājuši, ka mums vajag, kaut gan Latvijā mums zināja, kas ir. Respektīvi, mums bija stenda monitors un divi datori, ja, viens stacionārs, viens sportīvais. Un vienmēr sakot, viss mums, tāpat kā Ugras tehnikumam, balstījās uz elektrības, bez tās mēs nevarējām. Ja? Vienkārši RGB dators bez elektrības nav RGB dators, tas ir vienkārši metāls, ja, kur nevienam kainda nevajag par to naudu. Respektīvi, jā, pagarinātājs pašai, galvenais, ka pagarinātājs mums bija, ja viņš pilnībā davilka līdz mūsu vajadzībām, ja, lai mēs pat ar Ugras tehnikumu varam padalīties. Principā strāvas nebija. Labi, kaut kā maģiski viņi to visu atrisinā. Ironiskākais, pēc tam mēs skatāmies, ja, un visiem vietējiem strāva ir pilnībā uzreiz ar cable managementu visu draņķīgi, bet tomēr ar izolentiem viss saskačos sataisīs mums latviešiem pilnībā nekā. Helsinkos plānošanā pietrūka tas, ka bija redzams, ka viņi visu darīja pēdējā mirklī, un ka arī, ja tas nebija darījis pēdējā mirklī, tad viņiem paziņoja ar izmaiņām, un līdz ar to mēs neko īsti nedarījām. Bija ļoti forši, ka mēs dabūjām tā kā, pastaigāt pa pilsētu un pašu padarīt, tas bija baigi labi, un par ēdienu arī nevar sūdzēties, bet kaut kā tas, ka tur paralēli notika tāds lielais SMU pasākums, kas bija liela apbalvošana somu, kas mums Latvijā notika brīdī, kad mēs bijām s Helsinkiem. Līdz ar to mums tika, piemēram, mūsu pasākumā tika apbalvotas visas valstis, bet šeit tika, nu, vērtētas visas, bet šeit vienkārši mēs stāvējām un neko nedarījām. Nu, tā kā mūs nevērtēja, protams, mēs varējām parunāties ar somiem un tā, bet nu, tas tā bija, manuprāt, ļoti tāda slikta lieta, kas tika, nu, ka mēs bijām, vienu brīdi mēs jutāmies tajā stendā lieki, bet pēc tam bija forši, ka, nu, labi, jā, tur nekas īstas plānotās aktivitātes izpalika, bet vismaz mēs varējām izbaudīt paši Helsingus un bija forši. Vēl jautrāk palika tanī mirklī, ka mēs sapratām, ka pilnībā mūs nevērtē, vienvārds sakot, mēs tur vienkārši kā idioti stāvējam. Tiesneši pat ar mums nerunāja, piemēram, pie mums, manuprāt, nereiz nepiegāja, nepajautāja, kas ir vienkārši. Vietējā, jā, vietējā arī daži igauņi vēl kaut kas izrāda interesi, vizītkārtas mēs visas izdalījām, līdz pat pēdējiem, šķiet. Tieši tā,
Jā, tas nenozīmē, ka mēs brauksim tagad savu biznesu uz Somiju tur taisīt, jā, biznesa mans, bet Edvīna, šito te, Ralfu, kurš tur, nu, Edvīna vienmēr cekot. Jā, tas nenozīmē, ka mēs viņu Somijā taisīsim, bet, nu, prieks zināt. Vismaz varēja daudz un interesanti parunāt, arī dominā tas bija, bet, nu, pa cik tur bija latvieši, pa tik, nu, biznesu Latvijā taisīt, tur ne Somijā taisīt. Jā, kam sakoja, vienkārši visizcilākā saprašana par to, ka mēs esam liek pakāsuši laiku, vakariņus visu un, jā, nakts, naktī mēs necesējām, mēs ko nedarījām, mēs gulēt visi gājām, mēs bijām beigti. Respektīvi, nākošā diena, rīts viss, no rīta bija kaut kāds pasākums kaut kāds, visi runā somiski, mēs neko nesaprotam. Vienkārši, zini kā, mēs mirkļiem sūdzamies par to, cik daudz angļu valodu ir mūsu jau kultūrā, ja? Visi vārdi, visi vārdu aizvietojumi, barbarismu un pārējie prikolisti. Viņiem tur tieši pretēji, viņiem vispār nekā nav, tu ieliec viņiem, tu gribi biļetes nopirkt, ja? Kā ceļotājs. Šo te ceļinies, kaut kāds maģiskais, jā, paldies Diem, ir apvienotā biļete. Rīgas satiksme, es gaidu, kad jūs saliksiet 2+2 un kad nesanāks 5 vai 6, jā, kaut gan 6 var sanākt, ir teoretiski, sanāks 4, kā normāliem cilvēkiem, un jūs arī uztaisīsiet tādu lietu. Kaut gan man teica, ka kaut kas tam līdzīgs eksistē, bet man kā skolēnam neeksistē, respektīvi tā ir diskriminācija. Bet tu vari braukt diskriminācija. Ar tramvaju, var braukt ar autobusu, vari braukt ar... Bet ar vilcienu nē, un metro mums tas, vispār vilciens nav Rīgas. Vilciens Rīgā kursē 3-4 vietrās. Helsingos arī nav Helsinga vilciens. Disappointment. Jā, vēl viens anglicisms. Un jā, un vietām vispār nav angļu valodas, skaties Google Maps, pieturs atrodas vispār kaut kur dirsā ratā. Kaut gan ļoti patīkami bija braukt pāri sliedēm, pasliedēm, vilcienu mēs mazāk izbaudījām. Metro ir vienkārši mana mīļākā lieta, lai gan Helsingu metro es likšu pēdējā vietā, no saviem 3, tā kā top 3, trešā vieta, jo viņš, es to nenofotografēju, nenofilmēju, bet viņš bija ar grafītī un nevis tiem skaistiem, bet tiem vienkārši pretīgajiem, jā, sazīmēts, nekovts. Žurkas neredzējām, jā, tā ka līdz Amerikai savā ziņā tālu, bet Amerikai es ar bijis vēl nāc, respektīvi, salīdzinājums nav godīgs. Un jā, bet visur ir asfalts, viss kaut gan pret Latviju, tas, ko es izjūtu tie Latvijai smirkiem, mēs besamies ārā normālajie cilvēki, kur ekoloģisti, a tur ir tieši pretēji, tur ekoloģisti laikam vispār neeksistē, viņus jau visus kā kūkas ir nocirtuši, jo tik maz zaļumu un viss, kas viņiem ir pie ūdens, jā, tur taisa jaunās ākas. Mums tā nedara, mums viss jau sen ir aiztaisīs, tā ka vainu viņi bremzē, vainu viņi ir vienkārši idioti. Lūk, par ko vēl varētu piebilst, jā, respektīvi notiek pasākumi, viss runā somiski un angliski maz, ja tur mēģināja tikai sanāk viesnīcas vai kā, tur galvenais kaut ko angliski, pilnībā neinteresanti. Dienas mums ir vienkārši izčakarētas, jo plāni kaut kādi atceļās, pēc tam vēl, kas ir amizantākais, izrādījās, ka ja mums nenodarbinās 6 stundas dienā, tad viņiem pat nebūs finansējumi, ja pašiem no savas, savu maka būs jāmaksā, mēs neko nezinām, mums vēl zinti ir naturāli vienalga, jo šobrīd, piemēram, būtu jāstais video, es viņu netaisu, man diži malēji. Lūk, kaut gan mēs viņu sataisīsim, cik labi tas jau ir cits jautājums, tas uz mums neattiecās. Lūk, un tur, jā, respektīvi, otrā Helsingu pilnvērtīgā diena paiet, mēs vienkārši braukājāmies, nopirkām dienas biļetes, kas bija mana ideja, braukājāmies pa Helsingiem viss, un kopumā superīgi, neko nevar teikt, bet kā jebkurā pilsētā, centrs viss ir smuki, pabrauc nedaudz nos no viņa, un pat ne uz tādām tālajām vietām, bet vienkārši drusku nos, piemēram, tur bija tā, ir tā sala ar zooparku viss, tur jau sākās pavisam cits asfalts, cita viņa kvalitāte, visur notiek kaut kāda remonta, viss mums ar viņu notiek, bet tur, piemēram, arī bildēs man nav vispār par to, bet vietā, kur mums bija hotels, viss tas shopping centrs, viss, viņā mainīja lielās tādas flīzes, akmens betona, ja. Un viņš pilnībā par to visu nedēļu, ko mēs tur bijām, viņas neizkustējās, respektīvi, laikam kā mums tikai izrādās, ka iekšā arī ir laiks, kad drīkst, kad nedrīkst strādā, laikam. Otrajā Helsing dienā, kas 4. SMU diena, respektīvi mums bija vakariņas, kas bija pizzas, tāpēc, ka kaut kādā restoranā laikam nebija strāvas kaut kas. Nē, es
Rīgi būs pa dienu bija paredzēts aktivitātes, un tam tur nebija tā kā stāvis tajā ofisā, kurā mums bija jābūt. Tāpēc mums palaida brīvsolība pilsētas. Tagad vakariņas bija paredzēts vienā tādā restorānā, bet viņi pateica, ka viņi nevar pieņemt 80 cilvēkus. Un... Jā, respektīvi maģija notika un visi... Reāli, ko par Somiem tagad es varēšu pateikt? Viņi plāno, bet viņiem nesanāk, vienkārši nekas nestrādā. B varianti vispār nav pārdomāt. Ja, ja latviešiem viss bija konkrēti izdomāt, viss mēs pat ar sabiedrisko nu, nomātu Rīgas satiksmes autobusiem braukājām. Ja. Tur jā, bija autobusi, jā, bija forši, viss, bet tā plānošana vienkārši tur iesūkāja. Ja. Un jā, un tad vienkārši vakariņā mums iedod lielo uzdevumu, kuru pa labam nu, tie cilvēciski vajadzētu divas dienas pēc maniem ieskatiem, ja? Jo viens ir izdomāt vizi, otrs ir bez steigas pie tā pieeja, lai kaut ko normāli. Jo mums būs mēsls, es to uzreiz varu pateikt. Ja? Nu, tā būs. Jo mēs nezinām ne vēsturi, neko mēs tur negatavojamies. Mēs vienkārši piegājām pie kaut kādiem plus-mīnus vietējiem, ja? 5 km tur pa šurpa. Un jautājām, ko viņi zina un ko viņi ieteikt apskatīt un blablabla, kas, kas nav plānošana, respektīvi, ne no vieniem galiem. Un, un jā, un divu dienu vietā mums vienkārši tas bija jāizdara par rītu, plus vēl izrakstīšanās, plus pusdienas mēs vispār neēdām, jo mēs gribējām uzdevumu kaut cik izpildīt. Nu, mēs ar aizkabējāmies. Par to mēs nerunājam, jo tad uzdos jautājumu, kāpēc tam cilvēkam vispār bija pohas. Jā. Nu, par daudz spoilējām. Jā, uz to mēs nepievērsīsim uzmanību. Mēs tur arī neesam diži jaukākie cilvēki. Nu, kaut gan mēs nebijām s kameru. Devēsim tā. Sveiciens. Sveiciens Ogrē. Jā, respektīvi, viss ir sasteikti, viss ir dirsā. Un braucam mājas un vienkārši tā atmosfēra, ja salīdzina ar pirmo dienu, Helsingos, jā. Mēs dziedam viss. Jā, bija ar dziesmas viss, bet visi ir panīkuši, visiem vienkārši galvā stāv viens vienīgs jautājums. Kas dirsā ratā tas bija? Ja, kopumā, kā par brīvu ceļojums, izcili vienkārši, ar prieku notērāt vēl vienu nedēļu bez divu domām. Kā pasākums, kurā tev bija sevi jāprezentē vēl kaut kas, netik daudz mēs personīgi bijām idioti. Ja. Samērā smieklīgi, protams, tas izklausās. Mēs nedomājam, ka nebūs elektrības. Ja. Elektrība ir tā kā primāra lieta līdz mirkli, kad notiek katastrofa. Bet ja notiek katastrofa, tad tāds pasākums, manuprāt, arī ir tīri labi atceļās. Ja. Nevis, ka tev pasaka, ka nav rozlicis, bet un vēl cenšās pateikt, ka cilvēks, kas to izplāno, viņam tā ir pirmā reize. Es daudz ko saprotu, bet, piemēram, tādam Hitleram arī bija tikai pirmā reize. Varbūt tāpēc viņam arī nesagāja, ja? Nu, tā arī bija neveiksmīgi. Un pat nerunājot par to, ka mūs vienkārši pa virsu pļāpāja visu laiku pa mikrofoniem, pa lieliem tumbām, ja? Tāpēc, manuprāt, tā izdoma, 10/10, no... Es nezinu, no kuras dirsts tas ir jāizvok ārā. Jo pārdomātība visu... Un cā ziņā pats debilākais, kas man ļoti uzreiz nepatika, kaut gan es esmu saprotošs cilvēks, bet tomēr bija audio cilvēciņi, viņiem bija 1,40 metrinieks liekas. Ja, viņi nelietoja. Un es viņiem jautāju, cipa jau iedosiet šo te mēs tā kā uz pasākumu visu. Nē, mums viņu vajag, viņi tā ar viņu vispār nelietoja. Kas man personīgi paliks vairāk atmiņā no Somiem nekā viss pārējais. Ja, jo kaut kā, cik mums ir bijis ja, Latvijā, visi, kuris esmu brīvprātīgi, vienmēr visu var sarunāt. Ne Somija aizmirstēt. Somi nav draudzīgi, kā gribētos domāt. Lūk, ceļi viss forši līdz pat 4 līmeņiem. Piemēram, pie hoteļa mēs tur redzējām, ja ļoti smuki man patīk, bet savā ziņā, ja es domāju, vai es to atdotu pret zaļumiem, kas mums ir, jā, piemēram, pat šobrīd es sēžu vienkārši ziemeļblāzmā, jā, tā ir viss zaļš, super, jā, bruģis, man nepatīk, bet vismaz nav pa dubriem jāsteigā, paldies uz to. Respektīvi, es teiktu, ka nē, lūk, vai patika, jā, bet kā gan var nepatikt ceļojums, kas ir pa brīvi, jā, lai gan atcerieties, tas ir tādiem mīlētājiem, draudzīgajiem, ka Somijā eksistē interesants likums, ka tu vari, ja tev nav 21, tu vari pirkt tikai līdz 21 grādam. Man tas personīgi, kā 19 gadniekam, uzreiz vienkārši atstāt vēlmi dzert. Ai jauniešiem es jūtu līdz vienvārds sakot, ir īpaši tajiem skuķiem, kas ir pieraduši medicīnisko spirtu pa tukšo rītu. Kaut gan jūs es pa dzīvi vairs neapskaužu.
Jā, ieteikumi pa standiem vēl kaut kas. Noteikti sagatavojot laicīgi standus. Paprasēt Edvīnam un Paulam, kādi bija pagājušo gadu, jo tie tas ir vērtīgāk, tāpēc, ka tur bija tādi diezgan wow standi, un viņiem ir 125 eiro dāvankarta no Domīnas, tāpēc tas ir tā vērts. Un jā, droši vien piestrādāt pie pašu uzņēmumu vizuālās interpretācijas un visa tā, un būt pārliecinātiem par sevi, noteikti ieklausēties to, ko sakam mēs, jo mēs bijām šogad, un mēs dabūjām diezgan daudz labu atziņu, tāpēc ir vērts tomēr nevis būt ietebīgiem pateikt, tā viss būs labi, bet ieklausīties citos. Un, bet vienkārši izbaudēt. Izbaudēt laiku, un tas ir tas, ko mēs darījām arī, un tas noteikti tas, ka vienkārši izbaudiet, un izdarīt kārtīgu darbu un patom viss būs čotka. Obligāti, ja kādreiz braukājat ar Tallinku, pērkat bufeti, ja, jo par to cenu tur mierīgi var piežarīties, paņemat obligāto kastīti līdz sabāža kastītē, un jūs vienkārši varat aizmirst par vienu restorānu apmeklēšanas reizi. A Helsinkos tas ir ļoti svarīgi, jo tās cenas, kas tur ir vienkārši šausmīgas, lai neteiktu neko vairāk, kā personīgi manuprāt. Ja. Ir īpaši, ka tu ieeji veikalā, un ūdens pudela maksā eiro 35 lētākā. Vai tu pēc šī ceļojuma vēlētos atgriezties Helsingos? Uz vēl vienu papildus ceļojumu, bet nu savā nodabā. Es īsti nezinu, jo man patik Helsingi, bet tādā ziņā, ka tur viss ieraugotās cenas. Es īsti nezinu, vai tas būtu man tāds baigais wow ceļojums. Es labprāt aizbrauktu tā kā ar prāmi uz Viedriju. Tas ir tas, ko es gribētu, kas ir tā kā kaimiņu valsts. Bet uz Somiju, jā, varbūt ar prāmi, tā kā, un tad tur tāds divas stundas paciet pa Helsinkiem vai trīs, un tad doties atpakaļ. Tā kā ar prāmi ceļojums, jā, ok, bet tāda ziņā kā īsti ceļojums uz Helsinkiem, nu, redzot cenas īsti nē. Man tā kā Rimi Basic jau besi ārā 39 centi plus 10 centi par depozītu. Par to es pat nekomentēšu. Un jā, viņiem ir tāda depozīta sistēma, bet tur ir citas cenas. Un tas it kā, manuprāt, ir iekšā pat iekļauts. Jā? Viņiem nav tāds plus, viņiem tas ir iekšā. Kaut gan es pieļauju, varbūt tas ir līdz līmeni, ka viņi vairs vienkārši to nerāda. Un visi no galvas zina. Jā, bet mūsu 10 centu vietā par visu tur ir 20 par mazo, 45 par lielo. Par bundžām bija 15, ja es nemaldos, vai kaut kas tādī rajonā. Lūk, un izmantojām mēs reāli visu, un plus, ko es nezināju personīgi, tev vēl atdod, ja tev tur pāri no tas kuponiņa paliek izcili. Bet man teica, ka Latvijā arī tas pats nezinu, un es maksimums esmu dabūjis jevriku par depozītu sistēmu. Tāda ir mani ieskata par Helsingiem, sabiedriskais transports, kā jau es minēju, forši, zaļumi man pietrūka, bet ja man būtu jādomā, es pateiktu, ka pēc Helsinga sabiedriskais, es esmu sapratis to, ka mūsu sabiedriskais nav tik lielā dirsā, kaut gan mums ir ko mācīties. Jā. Bet savā ziņā ar Helsingiem būtu ko mācīties no Rīgas. Kaut gan, jā, pēc kapacitātes skatoties, mēs esam stipri mazāk. Lai gan nevar izskatīt, kāpēc, bet nereiz nebija sabiedriskais pilns. Nu, pilnībā knapi pa cilvēkiem bija. Jā. Bija mirkli, ka mēs braucam, viņš ir tukšs pilnībā, tikai mēs. Ar ko saistīts, nezinu, it kā mēs braucām ar tādos normālajos laikos, labi, ne tur čas pīki, ja, bet tomēr sakarīgie laiki visu cilvēku manas. Un, protams, es vēl biju Starbucksā. Dzīvē vairs viņā nerādīšos, par to cenu es kafeīnā, kas jau tā, manuprāt, ir dārgs, bet labi, varu nopirkt divas vai čokolēt latē, ja, un pietiks mums abiem. Respektīvi, braucat uz Helsingiem tērēt naudu, tikai neaizmirstat paņem pašu savu alkoholu līdzi, savādāk bēdīgi. Jā. Bet es neēdu ceļot, un principā šis bija, es nezinu, pēc gadiem mans pirmais ceļojums. Lūk, vairāk diži man nav ko piebilst. Bija forši. Žāk, tā ir 12. klasa, nākošu gadu es vienkārši zinātu, ka ir jāņem vairāk līdzi. Lai neko vairāk neteikt, vai arī pašos igauņos vienkārši vairāk jāspērkās. Jā, kur tur vēl tā turētu piebilst? Bija paša kompānija. Bija Amazing kompānija. Principā šis viss tiek ierakstīts, tāpēc, ka man interesē, kā NTG 5. izklausā. Iepazīstiet svešas kultūras, Somija nav nemaz tik sveša kultūra. Savā ziņā ir tīpaši uzskatot 2000 plānus, visus mūsu lielos uz viņu pusi doties. Ukraiņus, krievus es tur redzēju, ukraiņus maz, krievus normāli, krieviski visi baidāts runāt, ko man patīk dēvēt par ravioli, šo te
Un jā, respektīvi mācīties angļu valodu. Paldies par tavām atbildēm. Vienmēr laipni. Tā jau nebija zels. Man nebija zels. Atā!